Kaimiņi par mums smējās. Agronomi neticēja, ka varam iegūt ražu bez minerālu mēsliem. Tā savas saimniekošanas pirmsākumus atceras bioloģiskie zemnieki Aizputes novada Kūdrājos. Iesākoši ar divām govīm un dažām cūkām, 11 gadu laikā Kūdrāju saimnieki kļuvuši par zinošiem un pieredzes bagātiem bioloģiskajiem saimniekiem. Stāsta Māja Migla. Jansona ģimenes māte, tēvs, vectēvs un viņa trīs pieaugušie bērni rītos sastopas pie brokastu galda, kurā likts viss pašsaimniecībā gatavotais. Desas, biezpienas, piens, maize un pankūks no saviem miltiem. Jāpērk vienīgi sals un cukurs. Vectēvs atceras, ka sāca saimniekot neko īsti vēl neprotot, bet tagad redzot, ka izvēle bijusi pareiza, kaut arī sākumā sastapušies ar izsmieklu. Arī valdību neticēja. Kamēr Eiropa neprasīja, lai Latvijā būtu bioloģiskie lauksaimnieki, tikmēr nekāda atbalsta nebija. Nekāda. Mums lektori no Vācijas stāstīja, jums tur maksās subsidijas un būs realizācijas cenas lielākas nekā pārējai produkcijai. Man likās, tā ir kaut kāda fantastika, ko viņi te stāstīja. Tagad ir gan cenas, gan subsīdijas un saimniekošana iegājusies ritmā. Reiz nedēļā Kūdrāji uz Rīgas un Liepājas veikaliem un restorāniem ved milts, putraimes, grūbas un manu ar klijām, kā arī cits ekoloģiskos produkts, kas audzēt tīrā zemītē bez ķīmiskām piedevām. Klienti ir gājuši un meklējuši un teikuši, vai jums nav no Kūdrājiem tas un tas. Un tad tie veikali īpašnieki vai tie pārdevēji meklē kontakts un zvana mums paši. Un saku, mēs esam tur un mēs gribētu pasūtīt no jums, ko jūs piedāvājat. Prasmi saimniekot šajā ģimenē apliecina spēju necelt to, ko nevar nest. Pa visiem šiem laikiem ņemts tikai viens kredīts. Paņēmām Belarus traktoru. Lai gan konkursā, protams, bija iespējas visādas, bet mēs ģimenē apsriedāmies, ka peļņa nav tik liela, lai atmaksātu kādu ārzem traktoru, kādu John Deere vai kaut ko. Nolēmām parasto krievu Belarusu. Un tajā brīdī galvenais, ka arī palaidu to līniju, ka visu laiku jau nevarēja iegādāties krievu tehniku. Šoziem atskriežu kazlēni, un tagad aitu un kazu bariņam kūtī atliek vien gaidīt, kad nokusīs sniegs un varēs piepulcēties govīm, kas tā arī visu ziemu nodzīvojuši pāru. Dabiskā saimniekošana tas ir mūsu dzīvesveids. Tas nav nekas sevišķs, nekas pārspīlēts. Un, mūsu skatījumā, viss notiek tā, kā tam jānotiek. Ja burkāns ir iesēts, tad viņš ir jāravē ar rokām, nevis ar kaut ko jāsmidzina vai tā tālāk. Un cilvēki tik tiešām novērtē, ka tā ir dabīga produkcija un dabīgi izaudzēta. Jansona jaunā paaudze uz ārzemēm darba meklējumos nebrauks. Viņiem vislabāk patīkot dzīvi un darbošanās pašmājās. Strādāt, piemēram, tur kādā ofisā pie kāda datora tur visu dienu, tur man vajag skraidīt apkārt, kaut ko skrūvēt, kaut ko tādu. Es tā nevarētu. Mēs ejam un daram, un kaulus palauž, bet ne tā, ka tagad viss es iespilsētu. Tas ir dzīvesveids un sirsniņai tas ir. Māja Migla, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.